zvaigznī Latvijā. Esiet sveicināti izstāsti Latvijai skatītāji. Mēs atkal tiekamies, lai uzzinātu kaut ko jaunu. Šodien raidījumā izstāsti Latvijai. Atklāsim kultūras pasākumu sezonu, uzzināsim, kāds ir spā servisa piedāvājums. Ielūkosimies moduļu māju piedāvājumā, apskatīsim, kādas ir transformējumas mēbeles un daudz ko citu. Izstāsti Latvijai! Ja tu būvē vai remontē, meklē būvniecības ABC. Ja jautājumi par medicīnu, meklē Medicīne LV. Izstāsti Latvijai! Draugi, no 11. līdz 13. oktobrim Ķīpsalā notiks Baltijā lielākā mēbeļu un interjera izstāde 2024, kurā īpaši aicinām apmeklēt stendus, spā servisa centrs. Uzzināsiet visu par spā zonas izveidi jūsu mājoklī vai uzņēmumā Emis matraču un gultu kolekcijas. ABC – mēbeles, kvalitāte jūsu miegam, transformējamas mēbeles no Kompakt LV un daudzus citus uzņēmumus. Izstāsti Latvijai! Operetes teātris aicina apmeklēt izrādes. Ieskaties Operetes teātris LV! Izbaudi pārsteidzoši dažādas noskaņas operetes teātra izrādēs šajā sezonā. Izrāde, kas atklāj sievietes, caur kuras likteni iziet laikmets Latvijas kultūras leģendas kinozinātnieces Valentīnas Freimanes dziļas mīlestības piesātinātu dzīvi sarežģītā sociāl-politiskajā laikā. Lai brālītis nejustos tik vientuļš, vecāki viņam nopērk suni. Tomēr nebēdnis Karlsons tik un tā ir vislabākais rotaļbiedrs. Allaž brīvs, pārdrošs, neatkarīgs un neparedzams. Dzirkstošs, uzlādējošs mūzikls ar leģendāro Raimonda Paula mūziku Mežrozīte. Pilsētas romance divās daļās. Ļaus aizmirst ikdienas rūpes. Stāsts par rīdzniekiem romantiskā Ilģciema hipsteru vidē. Uzplaukst Evas un Raimonda mīlestība. Izstāsti Latvijai! 2025. Gada 16. maijā Ķīpsalas izstāžu zālē jau 8. reizi norisināsies pasākums Latvijas sieviešu izaugsmei un attīstībai fórums Līdere, pulcējot 3500 aktīvas un uz attīstību vērstas Latvijas sievietes. Jau no pašas pirmās pasākuma minūtes apmeklētājas sagaidīs muzikāli priekšnesumi, kulināri baudījumi, īpaši piedāvājumi un citi burvīgi pārsteigumi, kā arī iedvesmojoši un sirds gudri lektori, kuri dalīsies pieredzes stāstos un zināšanās, kā sapņot drošāk un sasniegt vairāk. Formā līdere uz skatuves kāps rakstniece Nora Ikstena, dziedātāja Māra Upmana Holšteina, priesteris Andrejs Mediņš, politiķe Sandra Kalniete, seksologs Artūrs Šulcs un vēl citas iedvesmojošas un pieredzes bagātas personības. Izstāsti Latvijai! Jā, sapņo par spā zonu savā mājoklī? No 11. oktobra nāc uz Ķīpsalu un iepazīsti spā servisa centrs plašo piedāvājumu. Uzņēmuma komandā ir sava amata profesionāļi ar pieredzi baseinu, spā vannu, saunu, tvaika pirts uzstādīšanā un apkopē. Sijā spā servisa centrs piedāvā baseinu ierīkošanu, visu veidu pirtis un saunas gan privātmājām, gan publiskām vietām. Produktu klāstā ir iekštelpu modeļu pirtis, gatavās ārā pirtis un pārvietojamās pirtis. Veic projektēšanu, uzstādīšanu un montāžu. Sijā spā servisa centrs piedāvā visu veidu prēmium spā vannas, dizaina vannas un hidromasāžas vannas. Piepildi savu sapni, izbaudot prēmium burbuļvannas un džakūzi gan privātmājā, gan publiskām vietām. Gatavās pirtis ir ērts un ātrs risinājums tiem, kas vēlas baudīt pirts priekus savā mājā vai dārzā. Tās ir pieejamas dažādos izmēros un dizainos. Kā arī tās var pielāgot atbilstoši individuālajām vēlmēm. Uzticies profesionāļiem un realizē savus sapņus. Izstāsti Latvijai!
No 11. līdz 13. oktobrim Ķīpsalas izstāžu zālē notiks Baltijā lielākā mēbeļu izstāde, kur īpaši aicinām apmeklēt stendu transformējamas mēbeles no Compact LV. Ja jūsu birojā vai mājoklī ir maz platības, vai arī vienkārši esat jaunu, modernu, stilīgu, inovatīvu dizainu priekšmetu atbalstītājs, tad jums noteikti patiks Compact.lv piedāvātie risinājumi. Ieskaties Compact LV transformējumu mēbeļu konceptu veikalā. Compact LV – pasaules līmeņa dizaina risinājumi maksimālam komfortam un telpas ekonomijai, kas piedāvā augstākās kvalitātes un dizaina mēbeles no Itālijas, Vācijas, Spānijas, Zviedrijas, Lietuvas un Latvijas. Bez gatavām mēbelēm pieejama arī furnitūra un mehānismi pie sienas paceļamām gultām, visa veida transformējumiem galdiem. Lai arī uzņēmums specializējies nelielu dzīvokļu iekārtošanā, tā mēbeles perfekti iederēsies jebkurā interjerā. Ieskaties Compact LV. Izvēlamies Ulisa galdu no Compact LV salona. Ideāls izmērs un dizains padara Ulisa no Altacom Itālija par vienu no visvairāk novērtētajiem transformējamajiem galdiem. Šis galds ar garantiju iederēsies gan modernā interjerā, gan spēs izcelties arī klasiskākā stilā. Tas būs centrālais interjera elements arī tad, ja atradīsies industriāla dizaina telpās. No kafijas galdiņa tas viegli pārvēršas par pusdienu galdu 10 līdz 12 personām. Tam ir metāla krāsotas vai hromētas kājas, gāzes pacelšanas mehānisms ar milimetra precizitāti regulējuma augstumu no 28 līdz 88 cm. Tam ir divi papildus ielikņi 220 cm kopējam galda garumam un 80 cm platumam. Galda kājās ir paslēpti riteņi vieglai pārvietošanai. Ir aprēķināts, ka izmantojot šāda veida mēbeles, jūs virtuāli iegūstat 2 līdz 3 kvadrātmetrus papildus telpas. Ieskaties Compact LV. VAS Houses – moduļu māju ražotājs ar 20 gadu starptautisku pieredzi. Ieskaties VAS LV un uzzini vairāk. Unikāli! Man ir iespēja šeit izsapņot savu sapni par savu māju. Kādas ir moduļu mājas priekšrocības? Tūdaļ pat visu noskaidrosim. Nāc iekšā nenosalsti. Mēs esam uzņēmums ar 18 gadu pieredzi moduļu māju ražošanā. Pamatā mūsu produkts ir ekskluzīva vasaras māja izbūve, bet neizpaliek arī gan dažādi dzīvojamie projekti, kur pie kā strādājām, tāpat arī dažādi risinājumi gan kempingu vajadzībām, gan arī uzņēmumiem. Pamatā mūsu produkciju mēs realizējam Skandināvijas tirgu, bet ir arī projekti vietējā tirgu, nu jau arī esam uzsākuši arī eksportu uz Vāciju. Galvenā priekšrocība būvēt māju no moduļiem ir tāda, ka šo te māju mēs varam pabeigt jau rūpnīcā gandrīz gatavu. Piegādājam jau ar visām komunikācijām, ārēja un iekšēja apdari pilnībā pabeigt, klients saņemot šo te māju, saņem viņu jau pilnībā gatavu. Esam atraduši tādu zeltu balanses ar trīs galveniem kritērijiem – kvalitāte, cenu un ātrums. Mēs veicam rūpnīcā kvalitātes pārbaudi katrā ražošanas procesā, attiecīgi šo te procesu dokumentējot ar fotofiksācijām, lai klients varētu pārliecināties, ka saņemot māju, viņš saņem tiešām to, ko ir prasījis. Runājot par ātrumu, ātrums ir tāpat ļoti svarīgs un no idejas līdz atslēgai mēs spējam nonākt jau 4 mēnešu laikā. Un, protams, arī cena, jo ražojot mājas pie vairāk kā 10 apjomiem mēnesī, mēs esam spējīgi materiāls iepirkt par ļoti izdevīgām cenām, tāpat arī esam modernizējuši rūpnīcu un visu šos te būvniecības procesus padarījuši gan efektīvus. Energoefektivitātei ir liela nozīme. Viennozīmīgi, mūsu mājas ir piemērotas, lai dzīvot arī ziemas apstākļos. Mūsu inženieru bloks ikdienā nodarbojās to, lai mūsu mājas izveidot zaļāks, gudrāks un energoefektīvāks. Mūsu mājas arī iet pārsvarā uz Skandināviju, kur mūsu arī projekti ir pielāgoti tieši Skandināvijas dzīvošanas apstākļiem. Šos pašus risinājumus mēs izmantojam arī Latvijā. Tā kā mūsu mājas tiek ražotas iekštelpās, nekāda ārējā apstākļa neietekmē ražošanas procesu. Visi interesanti laipni gaidīt apciemot mūsu ražotni Liepājā vai arī sīkāk informāciju noskaidrot vas.lv. Paskaties, kā top vas moduļu mājas.
Šodien jums ir iespēja ieskatīties VIS Houses moduļu māju ražošanā. Kā tā stop? Uzņēmums VIS ar ilgadēju pieredzi moduļu māju ražošanā būvē moduļu mājas dažādām vajadzībām. Sākot no vienkārša sarga moduļa līdz pat sarežģītiem daudzstāvu moduļu kompleksiem. Liela uzmanība tiek pievērsta arī māju energoefektivitātei, kas ir būtisks nosacījums mūsdienu būvniecībā. Pārdomātie būvniecības, komplektēšanas un montāžas risinājumi ļauj moduļu māju uzstādīšanu veikt arī ziemas apstākļos. VIS profesionālā komanda kvalitatīvu materiālu izmantošana un pārdomātie būvju risinājumi garantē augstākās kvalitātes moduļu māju produkciju, kuru atzinīgi novērtē klienti jau 20 gadu garumā. Moduļu mājas tiek ražotas rūpnīcā līdz pat 100% gatavības stadijai, iekļaujot mājā jau komunikāciju instalācijas, kā arī gala aprīkojumu un mēbeles ar iekārtām, tādajādi samazinot darbu apjomu objektā. VIS Houses elastība un individuāla pieeja katram klientam sniedz iespēju attīstīt savu iecerēto mājas ideju gan pēc individuālām prasībām un izmēriem, gan arī izvēloties kādu no standarta projektiem ar aizrautību no vispārdrošākās idejas līdz gatavam produktam. Ieskaties VIS LV. Moduļu māja no idejas līdz pat atslēgai. Ja esi ierauts remontā, ir palicis pēdējais ieklāt grīdu, vajadzīgi dēļi, kājas līstas, tad dizaina ir īstā vieta, kur meklēt atbildi. Esam uzņēmums UH dizaina. Latvijas tirgu esam no 2005. Gada. Un esam plaša profilā uzņēmums, pārstāvam brendu Portadors, ļoti daudz durvju, vairāk kā 200 modeļi, daudz krāsu, daudz dažādu inovāciju. Pārstāvam arī celdurvis, ozolkoku masīvu koku durvis, gan iešdurvis, gan ārdurvis. Pārstāvam arī Dolken brendu, kas ir grīdlīstes bez stūriem. Tāds ļoti, ļoti populārs un moderns veids, ja, kā nosakt grīdas segumu un sienu savienojumu. Tim nav jābaidās no tā, ka kaut kādi ūdeņi nolīst. Viss ir ar gumiju apliec un ir pilnībā hermētisks. Dažādu augstumu, dažādu krāsu, dažādu izmēru, kas, teiksim, atvieglotu gan dizaineriem, gan arī klientiem izvēli. Vēl gribētu pieminēt, ka tirgojam grīdas segumus un mūsdienās ļoti, ļoti populārs sāk palikt vinila grīdas. Plusi ir tādi, kad viņš nebaidās no ūdens, mazāk skrāpējas nekā koka grīdas. Kā viens no galvenajiem vinila grīdas plusiem ir tas, ja viņu uzstāda uz siltajām grīdām, ir ļoti, ļoti laba siltuma caurlaidība. Kā rezultātā jums mazāk jāpatērē enerģijas, lai uzsildītu telpas. Mums ir arī profesionāli meisteri, kas uzstāda gan grīdas segumus, gan grīdlīstes, gan durvis. Līdz ar to piedāvājam pilnu pakalpojumu spektru no dizaina izveidošanas līdz ražošanai, kā arī beigās veicam visu uzstādīšanu. Ja jums vajag grīdu, jums vajag durvis vai grīdlīstes, laipni lūgt pie mums Rīgā Biķernieka ielā 23 UH Dizains. Svaigs gaiss un labs mikroklimats telpā. Atrisinājums ātrs un vienkāršs. Meklē Vensis. Mūsu uzņēmums nodarbojas ar ventilācijas jautājumiem. Ēkām, kuras tika projektētas kādreiz kā dabiskā ventilācija, kas nodrošināja svaigu gaisa pieplūdu un noplūdu. Tanī laikā nebija blīvi logi kā mūsdienās. Un tā, ka nomainot šos logus, tiek pārtraukta gaisa pieplūda, kad viņi ir aizvērtā stāvoklī apkurs sezonā, līdz to nedarbojas ventilācija, paaugstinās CO2, mitrums un tā tālāk. Mūsu klienti ir gan parastie iedzīvotāji, otrkārt būvniecības firmas, kas nodarbojas ar ēku atjaunošanas projektiem. Protams, arī kompānijas, kas ražo logus, viņi arī piedāvā saviem logiem jau uzreiz aprīkot ar mūsu sistēmām. Mēs īpaši vēlamies izcelt to, kad mūsu sistēmas var uzstādīt ļoti vienkārši. Katrs pats vajag tikai divas lietas. Nazar, ko izgriez blīvējumu, un skrūvgriez, ar ko pieskrūvēt skrūvus. Un jūs varat pats uzstādīt šo sistēmu un ar maziem ieguldījumiem atrisināt ļoti lielas problēmas, nodrošināt savādu mājoklī, lai jūsu dabiskā ventilācija atkal turpinātu darboties.
Līdz ar to, kad ventiļus jūs varat uzstādīt katrs pats, tad jums nav jātērē lieka līdzekļi izsaucot speciālistus. Labākais risinājums ventiļus ir arī dēļ tā, ka viņš ir aprīkots ar M5 klases filtru, kas aiztur gan sodrējus, gan pūtekļus, gan arī pavasaros ziedputekšņus. Nodrošina kontrolētu svaigais pieplūdu, nevis, kad atverot logu, ir nekontrolēta svaigais pieplūdu, troksnes, pūtekļi, caurvējuši, siltuma zudumi. Mēs netaisam nekur caurumus, nevajag ne urbšanu, ne frēzēšanu. Vienkārši izgriežot daļu blīvējumu, mēs uzstādām vienu kaseti ar filtru, otru kaseti ar vārstu. Loks ir aizvērts, jūs esat drošībā un jums svaigs gaiss ieplūst telpā. Ļoti svarīgi gan jūsu pašu veselībai, gan jūsu tuvinieku veselībai. Parūpēties, lai telpā būtu vienmēr svaigs gaiss. Koka ēkas pēc individuāla pasūtījuma. Tantum vērtības ir godīgums, kvalitāte un atbildība. Bet šodien mēs aplūkosim latvisku, fantastisku koka pirtiņu. Sijā Tantum ir koka karkas māju pirtiņu ražotājs. Mēs bazējamies mums ražot nevis Vecciemā, bet klienti pa visu Latviju. Mēs ražojam pirtiņus pēc individuāla pasūtījuma, tieši tāds, kā klients grib. Arī ārējo dizainu, kā arī iekšējo dizainu. Mūsu odziņa ir Latvi raksti, daudzi tos novērtē, un tas rada tādu pirts sajūtu. Pirtiņai ir savs spēks un latviskums un pirts atmosfēra. Cenšamies būvēt kvalitatīvi, klientam izklāstam visas savas domas ražošanas procesu. Nekas nav slēpts, visi materiāli mums ražošanā ir elpojoši. PVC plēvis ražošanā vispār netiek izmantots kā suga. Pirtiņām karkas sastāv no kalibrēta materiāla. Mēs krāsošanu nodrošinām dēlim no visām pusēm, kas dēlim apgrūtina mitrumu uzsūci. Līdz ar to viņš tā nestaigā un saules pusē, kas visbiežāk notiek, dēlis nešķobās un nekrīt no stoplasēts. Pirts telpā apdaras dēlis ir no lapu koka, liepas, kas ir gaišs un vēl ietonēts gaišā tonī. Ja klients vēlās lielus panorāmas stiklus, tonēts brūnus vai spoguļu tonējumā. Kas piedod pirtiņai gaišumu iekšpusē un līdz ar to arī, piemēram, noliekot viņu pie ezera vai pie upes, ļoti labu skatu veido uz āru. Izgatavošanas termiņš pirtiņām ir attiecīgi pēc pirts lieluma un pēc materiāla vajadzības, ko klients vēlas. Mūsu pirtiņas ir nopērkoti pilnīgi gatavas. Aizvedīsim, uzstādīsim uz jūsu pamatiem jūsu zemes gabalā. Pirms tam mēs apsakosim, vai tas ir iespējams, vai mēs varam piebraukt un jūsu zemes gabalā to uzstādīt, uzlikt. Un pirtiņa atvedot pie jums, jūs uzreiz kurināma, vakarā variet pirtiņā pērties. Izvēlamies Latvijā ražotu pirti, latvisku pirti, lai tā izvēle Tantum. Ja tev ir privāta māja, bet nav pieslēgta kopējam kanalizācijas tīklam, ekscelents atrisinājums, bioloģiskā kanalizācijas attīrīšana, baktērijas strādā tā, ka laukā nāk tikai tīrs ūdens. Ja netic man, pavaicā LZT Latvija. LZT Latvija piedāvā bioloģiskās attīrīšanas iekārtas no augusta. Augusta attīrīšanas iekārtas ir 26 gadus tirgu, un tās tiek pārdotas ne tikai Latvijā, bet visā pasaulē. Mūsu populārākais modelis ir AT8, kas ir paredzēts līdz 6 pastāvīgi dzīvojušiem cilvēkiem ar 0,9 kubi diennaktī maksimālo noslogojumu. Mēs nodrošinām ne tikai attīrīšanas iekārtas piegādi un tirdzniecību, bet arī viņas montāžu un pēcapkalpošanu. Strādājam visā Latvijā. Mēs esam vieni no retajiem, kuriem ir elektroniskā vadības bloks. Attīrīšanas iekārtas vadības bloks nodrošina klientam to, ka viņš pīkstēs, ja viņa nestrādās. Viņa atgādinās jums par viņas darbību, par viņas apkopes nepieciešamību. Iekārtas apkope ir atkarīga no jūsu dzīves ritma, cik jūs daudz viņu noslogosiet, bet principā vienreiz gadā vajadzētu obligāti veikt iekārtas apkopi. Visā Latvijas teritorijā mūsu meistari veiks iekārtas skalošanu, dūņu utilizāciju un iekārtas lieko dūņu atpumpēšanu. Mūsu komanda iekārtas montāžu veic vienas dienas laikā. Mūsu prasīgākajiem klientiem mēs piedājam attīrīšanas iekārtu un kompresoru zem viena vāka. Tas būs skaisti jūsu dārzā un estētiski. Populārākās attīrīšanas iekārtas ir pieejamas pie mums noliktavā Ulbrukā un principā ir saņemams vienas dienas laikā. Lai atrast piemērotākā risinājumu jūsu kanalizācijas izbūvēju, mēs aizbrauksim bez maksas, apsakosim un iesniegsim bezmaksas tām. Ja jums ir nepieciešama bioloģiska attīrīšanas iekārta,
Sazinies ar mums, un mēs jums palīdzēsim atrisināt šo problēmu. Mīļie draugi, atceraties par drošību uz ceļa gan ikdienā, gan svētku reizē. Nezini, ko uzdāvināt draugam? Uzdāvina alkometru! Un tieši šobrīd ar kodu izstāst alkaskan saņemsi papildus 15% arī tiem alkometriem, kuriem jau ir atlaide. Alkaskan! Drošība nav izmērām, toties alkohola līmenis izelpā ir. To iesakām noteikti izdarīt ar alkaskan profesionālajiem alkometriem. Pie mums Robico veikalos varat atrast visu klāstu atbilstoši jūsu vēlmēm un jūsu vajadzībām, sākot no privātajai lietošanai alkometriem, uzņēmumu vajadzībām, policijas vajadzībām, tāpat arī automātiskās sistēmas ar sejas atpazīšanas funkcijām. Pateicoties mūsu profesionālajai laboratorijai, mūsu alkaskan alkometri var kalpot eksploatācijā gadiem ilgi un rūpēsies par jūsu un jūsu tuvinieku drošību. Un, ja jau jums ir savs alkometrs, atceramies noteikti par alkometru savlaicīgu kalibrēšanu. Mēs rūpējamies par pilnībā drošu darba vidi ar stacionāru alkometru sejas atpazīšanu. Tāpatām tagad ir pavisam jaunums mobilā aplikācija, kur var savienot ar mazajiem rokas alkometriem, un darbinieks var veikt testu neatkarīgi no atrašanās vietas. Vai tas ir uz ceļa, vai tā ir būvniecības vieta, vai jebkur citur. Attiecīgi iepūšama aplikācija automātiski alkometrs uzrāda, un vadība jau saņem ziņojumu par šī te konkrētā cilvēka mērījuma rezultātu. Tādā veidā nodrošinot no alkohola pilnībā brīvu darba vietu. Alkometrs ir mērierīce, kas rūpējās par jūsu drošību, par jūsu tiesību drošībām, par visu apkārtējo drošību. Jums savam alkometram ir jāuzticās. Attiecīgi, kā tad izvēlēties kvalitatīvu uzticamu alkometru? Pavisam noteikti jāpievērš vērība, vai uz alkometra ir originalitātes uzlīme. Original Alkaskan liecinās par to, ka šis alkometrs ir originālais Alkaskan alkometrs. Gaidam jūs ciemos mūsu Robico veikalos, kā arī internetu veikalā, un atpūties droši kopā ar Alkaskan alkometru. Paldies, ka skatījāties! Un ja arī jums ir ko pavēstīt Latvijai, rakstiet mums un mēs izstāstīsim kopā Latvijai. Piesakojiet mums arī soctīklos. Tiekamies! Atā jau pēc nedēļas!